Re! Viss ēters ir te! Lai atturētu nelegālu robežu čērsošanu no Baltkrievijas, valdība kārtējo reizi pagarinājusi ārkārtējo situāciju Lūdzas, Krāslavas, Augšdaugavas novadā un Daugavpilī. Ministru kabineta sēdē par jautājumu vienprātības gan nebija. Kā situācija risinās turpmāk, stāsta Krišs Skaires. Ārkārtējā situācija pagarināta vēl uz 3 mēnešiem, līdz nākamā gada 10. februārim. Iekšlietu ministrija kā pamatojuma stāvokļa turpināšanai min ar vien draudīgo situāciju ar migrantu plūsmām no Baltkrievijas. Statistika rāda, daudz mēģinājumu šķērsot robežu bijis šā gada sākumā. Vēlāk sākojas mierīgāks periods, savukārt pēdējos 3 mēnešos, augustā, septembrī un oktobrī, nelegālo ieceļotāju skaits pieaudzis. Mums tieši rudens pusē ir būtisks šobrīd pieaugums ar nelegālo robežu šķērsotāju atturēšanas pasākumiem. Un tas pavisam nav mums ikdienišķs pasākums, ko mums nav nepieciešams šobrīd no ministrijas puses, no visu dienestu puses, no valsts puses nodrošināt. Ārkārtējā situācija ir spēkā jau kopš pagājušajā gada augusta, jeb apmēram 15 mēnešus. Tieši tās ilgums bijis galvenais iebildums Tieslietu ministrijas viedoklim, ka no juridiskā aspekta ārkārtējo situāciju šobrīd turpināt nevajadzētu. Mums ir jāapzinās, ka mums tā ir reāla robeža. Tā nav robeža ar draudzīgu valsti, un tāda tā būs ilgi. Kas nozīmē, ka ārkārtējā situācija, tā vairs nebūs ārkārtējā situācija. Lai atbildīgās iestādes aicinātu pielāgoties jaunajai realitātei, ministru kabinets rīkojumā par stāvokļu pagarināšanu ietvērs nosacījumu, ka līdz nākamā gada sākumam atbildīgajām ministrijām ir jārod pastāvīgs risinājums problēmai. Mums jāpagarina, bet jāizstrādā normatīvi, kas pieņem jauno ikdienu. Tā ikdiena ir, ka Baltkrievijas režīms ir savā hibrīda veidā apdraudējums. Tā jaunā, diemžēl, ikdiena ir, ka Krievija ir arī potenciāls šāds drauds. Ārkārtējās situācijas pagarināšana uz 3 mēnešiem valstī izmaksās apmēram 1 000 000 eiro. Galvenokārt summa ietver piemaksas atbildīgiem dienestiem. Tāpat ārkārtējā situācija šobrīd izsludināta arī Krievijas pierobežā. Krišs Skaires, Latvijas televīzija.